Priekštauriņu barotavs var izmantot jebkādu trauku. Gan plastmasa, gan šķīvi, gan arī kādu burku. Vai arī glāzi. Man ir šādas ten uz limītes. Jūs varat izmantot jebkādas bumbiņas, pērlītes, spīdumus. Vajadzēs švammi, auklu. No tās vajadzēs 6 gabalus. Sastais gabals. Man šeit ir 6 kokvilnas auklas gabali. Šādi izskatās mezgls. Tagad es šo šķīvi apgriezīšu otrādāk. Uz šķīvja aizmuguras uzliekam šo mezglu. Es izmantošu karsto līmi, lai varētu pielipināt šo mezglu. Pielipināšu šo bumbiņu šeit. Katru diedziņu nostiprināsim pie šķīvja malas. Tātad, es nostiepšu šo diegu un tad piestiprināšu pie šīs malas. Un arī pielipināšu kādu skaistu bumbiņu. Šādi izskatās mana šķīvja aizmugura. Tagad es šo šķīvi apgriezīšu otrādi. Es nostiprināju diegu tā, lai man būtu vieglāk dekorēt šo šķīvi. Esmu pabeigusi rotāt savu tauriņu barotavu. Tagad es taisīšu paštaisītu nektāru. Man vajadzēs bļodu un karstu ūdeni. Un arī cukuru. Ūdens un cukura proporcija ir 1:4. Tātad viena karota cukura. Bez kaudzes. Un 4 karotes karsta ūdens. Ir jāizkausē cukurs. Cukurs ir izklusis un kamēr šis nektārs atdziest, barotavā ielikšu švammi. Es izmantošu trauku švammi. Jūs varat izmantot jebkādu materiālu, kas uzsūc ūdeni. Šādi izskatās mana aplīdzinātā švamme. Švammi es likšu iekšā šķīvī. Es liešu nektāru. Tagad es piesūcināšu šo švammi ar nektāru. Es pievienošu dažādus auglīšus. Man ir mango, plūme un ābols. Mana tauriņa barotava ir gatava. Tagad mēs to izskrienāsim ārā un cerēsim, kad atnāks tauriņi. Nevis man saimiņš vāvere. Jo visas barotavas tās, kuras nolieku putniem, aiznes vāvere. Drausmīgi ir dzīvot blakus vāverei, ka viņu visu aiznes, kas ir domāts citiem, nevis viņai. Taisīju barotavu tauriņiem, bet izskatās, ka te ir lapseņu barotavu, nevis tauriņu. Thank you.